Tomuļmāte, Kārlēns un Ieviņa skrodardienas silmačo šodien izskanēja Esplanādē. Dziesmas svētkos vienmēr piedalījušies arī amatieru teātri. To kustība Latvijā ir sena un tradīcijām bagāta. Esplanādē bija arī Aleksandrs Traume. Liepājas amatieru teātris projekts tika dibināts 2019. Gadā. Šie ir trupas pirmie dziesmu svētki, un šodien spēlētāji izrāda skrodardienas silmačos sākt iestudēt jau īsi pēc trupas izveidošanas. Izrādi pirmo reizi izspēlējuši pērnā gada Jāņos. Izejot cauri dažādām skatēm, teātra trupa nokļuva arī dziesmu svētku programmā. Ļoti labi iekļaujamies, jo šis jau ir kaut kas tik grandios, ja, un visiem tik labi zināms, arī tādā ziņā ļoti grūti spēlējams gabals, jo visi zina, kaut ko zina, un tur nedrīkst spēlēt sliktāk. Trupā ir dažādi profesiju pārstāvi – kultūras, ražošanas, medicīniskās aprūpes sfēras darbinieki. Visi, kā viens saka, teātris ir vieta, kur izrauties no rutīnas un veldzēt dvēseli. Tā ir iespēja pabūt pilnīgi citā pasaulē. Tā ir iespēja iemiesoties kādos citos tēlos. Tā ir brīnišķīga iespēja materiālu apgūt, kur varbūt ikdienā es nebūtu ne pacēlus, ne lasījus, ne iepazinus. Tā ir tāda paralēlā pasaule. Teātris man nozīmē atrast sevi iekšējo esību, vairāk ieskatīties sevī un līdz ar to būt atvērtākam pret sevi un pret citiem. Tu vari izspēlēt to, ko tu ikdienā nekad nedari un ar to vispār nenodarbojies. Te es esmu pindacīša, kur dzīvē es būšu pindacīša? Trupā darbojas arī Ralfs, kurš pašlaik strādā izklaides sfērā. Teātra mīlestība viņā redās pateicoties sākumskolas skolotājai. Savu nākotni Ralfs noteikti vēlas saistīt ar profesionālo teātri. Teātris tā jau nav. Tas nav tā, ka tu jebkurš to var. Tas ir jāmīl. Ja tu nevar mīlēt skatu, un tad labāk neriskē, nemēģini. Tu to mīli? Mīli, tas vēl ir maigi teikt, es dzīvoju uz skatuves. Apliecinot mīlestību pret skatuvi, amatieru teātru trupas no visas Latvijas rīt uzstāsies Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātrī. Aleksandrs Traume, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.